Tieši šajā stundā Vecrīgā pie okupācijas muzeja vēstures taktilas notiek pasākums komunistiskā genocīda upuru piemiņai. Šī tradīcija dzimusi pirms vairāk nekā 50 gadiem kādā no Urālu politieslodzīto nometnēm. Latvijā to cenšas iedzīvināt kāda tolaik ieslodzītā mazmazdēls. Lai stāstītu vairāk, mums tiešraidē pievienojas mana kolēģa Aija Kince. Labvakar, Aija! Labvakar, Ilze, un labvakar, skatītāji. Jā, tieši šajā minūtē, šajā stundā arī notiek šī tradīcija. Un Dmitrijs Savins par to pastāstīs vairāk, jo tas bija viņa vecvectēvs, kurš bija politieslodzītais un kuru arī nobendēja šis režīms. Kāpēc jums ir svarīgi to pieminēt un mazliet paraksturojiet, ko nozīmē šis baltais galdautiņš, ne, bet drāniņa, var teikt, un sveces uz tā. Un tieši šobrīd mēs arī to redzēsim, kā tas notiek. Pirmkārt, tā ir ne kaut kā jauna tradīcija, tā ir tradīcija no politiskas nometnes. Pirmā reize tā bija 72. Gads, tā bija pirmas apgabals politiskas nometnē, un paldies Dievam, es personīgi zinu cilvēkiem, kuri bija tā laiks, tā nometnes, un protams, tā ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka katru reizi, kad mēs runājam par to, kur bija pirmais punkts, kur bija sākumi, kur bija ļauna avoti, ja? Tāpēc, ka šodien mēs visi redzam, ka, piemēram, situācija Ukrainā, agresīvā karš no Krievijas federācijas puse, ja? Un pirmais jautājums, kur bijis pirmais punkts, kur bijis 0 kilometrs, ja? Un komunistiskās genocidas sarkanas terors, tā bija pirmais punkts, tā bija 0 kilometrs. Un ļoti svarīgi, ka šodien mēs varam par to runāt, ka šī pieminās ir. Un, protams, šobrīd Krievijā tā bezcerības, šobrīd Krievijā mēs visi redzam, ka ir reāla neopadomju režīms, politiskas režīms, tā ir reāla padomju teroristiskā sistēmā mantojums. Ja? Bet šeit, Latvijā, paldies Dievam, ir daļa no brīvā pasaule. Mēs varam bez kaut kas problēmas runāt par to, un tā ir ļoti svarīgais. Tāpēc, ka pret cilvēku sistēmā, kurais pirmais punkts, kurai pamatā bija nodibinātā 18. Gada, kā bija sarkanas terora dekrets atstiprināt, tā ir pirmais punkts, un ļoti, ļoti svarīgi zināt un runāt par to, ka šis ļauns tā ir nav kaut kā no pagātne, tā ir nav tikai vēsture. Diemžēl tas ir au realitāte. Mēs no ziņās no Ukrainas katru dienu redzam, ka šis ļaunums turpina izplatīties un genocīds pret tautu. Un pavisam īsi, es zinu, ka jūs aicinat tos, kas nevar atnākt šodien šeit, arī vakarā vienkārši savos logos un izlikt kādu lampiņu vai svecīt. Kāds ir tas aicinājums? Es ceru, ka tās būs kaut kā jauna tradīcija, bet tā ir, kā visiem cilvēkiem mēs visi varam, tā ir simbolu, kā mūsu atminas. Ja? Mūsu piemiņa un atmiņas, tad šokar katrs ir aicināts no 9 līdz 10 arī savā logā kādu lampiņu vai svecīti, lai vienkārši pieminētu tos, kas ir cietuši, kas ir notiesāti bez tiesas, kas ir nošauti bez sprieduma un turēt īkšķus par ukraiņu tautu un par ātrāku uzvaru. Paldies, tas šeit no vēstures taktīls viss. Mēs atgriežamies studijā.